ko brauksim atpakaļ. Toreiz neizdevās normāli uzfilmēt. Migla vai nav migla. Tagad ir beigusies migla. Vienu brīdi var pazust internets, jā, tad man kā uz brīdi apslēgsies, bet es turpināšu filmēt. Jo es tagad daru tā, ka es filmēju TikTokā un pēc tam viņš automātiski ieliekās YouTube. Tev pašam nevien viņš Nē, būs jāieliek, jāuzrakst apraksts un tamlīdzīgi. Jā, nopietni, bet tā jau. Vai kā saulīts bija nopietni. Vai karsti. O, jo. Cepur jāši, Laura, kaut ko paņemšu cepur. Mašīna piekrāmēs, kā mums no Latvijas brāk. No ārzemēm, no ārzemēm. Vai domāt, mums polīja dzīvēja? Šausmas arī jums. Laura tiesības noliks, es nebraukšu. Jā, ļoti daudz vajag ūdeņi. Jā, apakšā vienu viesu ūdeņu, cik jau mums samalca. Jābrauc uz poliju siltā laikā, ka pietiek ar šitiem šortiem. Astuļies pārkās. Pavasarī tad jau. Pavasarī. Kad nevajag ziemas kupas. Īstenībā ļoti daudz vietas aizņem drēbes. Nu jā, mēs braucam, taču bija vairāki šitie kurtkas bija, apavi vairāki, divas. Mani cevišķi. Jā. Man vispār viena kurtka bija, Laura, divas. Nesūdzaties, trīs vai četras. Četras kurtkas, trīs apavi. Man divi. Jā, pa maikām un biksemes vispār klusējuši, plus es vēl piepiru. Jā, mums bija viena somā drēbe, Matim divas, jā. Jā, ja kādam drēbes visvairāk mājās, tad tas ir man. Vecām drēbēm staigāt. Jāpērk jaunas. Vienīgi sporta bikses ir Latvijā foršas nopirkt. Tās gan man patīk. Vienas vai divas? Divas, jā, bet šitās, kur mēs tagad esam. Kodras vai pa mājas? Jā. Tās šitās man patīk. Sēki jaunāk jaunas klopiņas. Jo uz manu X 3XL pakaļiņu. Tev 2XL pakaļiņu. Man 3XL pakaļ. Man patīk. Man viņa ir 2XL, bet man patīk 3XL nesāt. Lai nav apspīlēt kā peģikam. Jā, man nepatīk tās apspīlētās biksītes. Jo te baigi daudz ir tie sporta biksītes, ir tāds apspīlētas. Es pat nesaprotu, kā viņa dabūja ciršs. Sagrāk bija tā mode. Jā, paņem ar ziepēm, ieziepē kājas un tad uzvok džīnus. Džins tu bija tādi tie tutečki vai kā viņš? Nu džins, džins, šaura džins. Jā, šauras biks bija arī. Džins mums arī bija šauras. Kā tāds sašūs, ka tu knapu virsu varēja dabūt. Vakarā, kad ir nāst no disenes, iekēt samaļu nebija zaudē. Iekā kājām no asins nepieplūst. Tā mēs dēļ modas. Sievietes tad nebija lakas, viņas lēja cukrūdeni matos. Vai alu, savus. Es es vienkārši uz kim nelāku tur. Nelāka bija viena. Nu tik nedarījām mēs tajos laik. Tagad jau viss vienkārši uzzīmē seju. Jā. Tad jau sievietes vienkāršāk krāsojās. Ļoti elementāri. Nu ko Vācijai tojamies? Jā, viss man 3G pārslēdzās. Tā kā. Vajadzīgs, lai pārbrauktu. Jā. Franču, Vācu, Robežu. Jā. Nekas. Nē, kad bija Covid, tad te bija. Vajadzīgi likt, ņemt līdz. Jā, man vēl ar vienu vēl Covid, jā. Man ar vienu Covid pasi ir telefonā. To es pat nezinu, vai es nepamēju. Tev nav? Franču, te jau nē, nav. Man arī bija taisnība, jā, man tā. Es atceros, Covid laiks mēs braucam, ja toreiz uz šito te kalē. Uz Franciju tur? Jā, jā. Nē, uz kur mēs kurreiz tajā tornī kāpā? Kalē, jā. Kalē, jā. Laura, kāpēc toreiz nebrauc? Tas bija jūsu. Tu siņš? Jā. Es ļoti maz visu laiku, Laura nepatīk tādu braucienu. Uz īsu laiku. Es tā kā es speciāli. Pēc cirkos viņa Laurai nepatīk. Nu,
mums ir tās dulās idejas, bet žings kaut kur aizbrauc. Tur uz Bēļģiju es aptēju taļu. Jā. Jā, uz Bēļģiju pie jūras, man tā objekts to jūru bija beigās, tur tā jūpanais gulēja vienkārši apgulos un visu. Jā, gulās smiltiņās un gulēja. Jā. Aiz izpeldējos. Tur bija tā uzrīkšanā. Bet man patika pie Francijas īstenībā. Man tas gals augšā ļoti smuks, man patika. Mēs varam aizbraukt, ka ir zildā. Jā, pirmā. Spraudz, kur ir pobi. Es vēlēju uz Franciju, gribas arī uz Amsterdamu kaut kā dzīvēt. Arī vēl tie labākā laika. Nē, nu tagad sāksies labāks laiks. Visu naudu iztērējam, tagad mazliet jāpakrāj. Es pašu Amsterdamu ar kaut kādu piekiem brīvu pamēģināt paņemt. Jā, jā. Tad nevajag nedēļu. Nu, bet arī būs skrējiem. Tā, nu, kad piekdien brīvu, jā, ok. Nu, tur 500 kilo nejauti. Piemēram, ja strādā rīta mājā, ceturtdien izbrauc. Jā. Vakarā, jā. Rītu ierodies. Visam. Esam Vācijā, e-burtiņš, nu un pirmais ciemats uzreiz, nu vai nu vajag. Oj, aitas paskatīt. Jau, bet te nebija aitas. Nē, vienai žodai jau ceļa. Jā. Jā, tad čūna. Galvenais, lai nav tas aunts ar ragiem, tā kāds te dabūs iekšās. Jā, man neskajā nav galīgi uz ceļa. Jā, jā. Nav lēnais, viņš ir tikai no pirmdienas līdz piekdienai lēni brauk. Daudzi nelasa to zīmes. Tā kā, nu, ot, esam klāti. Tā kā ejiet pie sveitas, viņai tagad vairāk video sāk rasties. Ezi, montāk, fraitāk, no sešiem. Jā, pārējā laikā blīn uz simtnieku arī nesāties. Labi, piest. A cilvēki ierauk 30, viņš met mierā. No spogulis ir atgājis, jā. Nav neviena. Tā kā ot. Viss. Mēs esam atbraukuši praktiski. Liet vēl. Skatāties mūsu video, ejiet pie Svētas cienos, jeb pie Sota, es jums pieminēšu.